Saposusies, smaidīga un viesmīlīga. Tāda mūs sagaida lielo kupru saimniece Silvija Čurkste, svētku priekšvakarā gatava dalīties ar savas ģimenes tradīcijām un pirmssvētku sajūtām. Nākot svētkiem, man vienmēr gribas izveidināt mājas pūru. Un pūrā es esmu mantojusi ļoti jaukas lietas. No manas mammas es mantojusi baltos liņu galdautus, un no mana vīra vecās mātes greznus izšūstus dvieļus. Ikdienā gan tie stāvot klīti sakārtot skapjos aiz cieņas pret dzimtas mantojumu, taču svētku reizē allaž tiekot celti godā. Lai arī Silvija ir īsta Latviju saimniece un prot pagatavot dažne dažādu sēdienus, šis laiks ir saimniecībā sējas laiks, tādēļ jāķeras pie ašajām receptēm. Man nepatīk ļoti ilgi stāvēt pie plīts un sīki smalki visu gatavot. Pēc cietām garām milzīgām receptēm stundām ilgi par to domāt un gatavot un beigās sanāk nesanāk, bet man patīk ātri. Un tas, ko šodien es gatavošu, tas būs Silvijas saldais. Ātrais saldais. Varbūt kādai saimniecei noderēs, kas arī ir tāda šiverīga un ļoti steidzīga. Smalki sagriež vafeles, tad zefīrus klāt pievieno, kā uzsver Silvija labu skābo krējumu. Šis saldais rēdams nekavējoties, uzreiz tikko ir pagatavots, jo tai vafelē ir jābūt vēl kraukšķīgai. Nekādus saldinātājus, nekādus cukurus, pilnīgi neko. Var garšiņā mazliet piespiest apelsīna suliņu, piemēram. Nu tā. Visu samaisa un kārto traukā. Pa vidu saldais, blakām pašu lasītās dzērvenes, kas sablenderētas ar cukuru. Karot iekšā un sarkanbaltsarkanais saldais ir gatavs. Labu apetīti! Taču ar saldo vien saibi nepabarosi. Gan savējos, gan viesus viņa labprāt cienā ar klučkām. To recepte pierakstīta tepat Aronas pagastā. Tas ir tīrs kartupeļu ēdiens. Izklausās ārzemniecisks, bet patiesībā ir tīrs kartupeļu ēdiens. Ļoti līdzīgs lietuviešu cepelīniem, bet nu, lietuvieši dzīvoja tā kā mazliet turīgāk nekā mēs. Viņi varēja atļauties gatavot šajās klučkās liekot iekšā gaļu un pēc tam vēl pasniegt viņu ar gaļas mērci. Bet acīm redzot mūsu zemnieku, nebija tik turīgi. Līdz ar to līdzīgi kā cepelīni, bet iekšā nav gaļa. Viņi tiek pasniegts ar gaļas mērcīti tikai klāt, iepšu ar krikumiņiem. Kārdinoši apcept cauraudzītis, biespiens un pavasara zaļumi, starp kuriem arī tepat piekalnītē plūkta gārsa un pašu izaudzētie lakši. Tas viss svētku galdam un vēderpriekam. Pirmos galda liek maizi, lai mājās ir pārticība. Pēc tam, kas sanāk pārējais, kas kuram garšo? Nu, latvietim ir tā. Ja ir pilns vēders, tad svētki ir izdevušies. Taču, kā uzsver Silvija, ar gardu ēdienu un skaisti klātu galdu ir par maz, lai būtu patiesa svētku sajūta. Ir jābūt vienotības garam un dzimtas spēkam sevī pašā, tādēļ jo liels ir Silvijas prieks par meitas ģimeni, kur atgriezusies Latvijā. Čau, Jēci! Čau, Jēci! Tu brauc ar drinku savu? Ko? Brauc ar pļāpiņu taksi? Kapsinost? Jā? Kapsinost? Galvenais iemesls ir bērni, jo ilgāk mēs tur paliktu, jo mazāka iespējamība būtu, ka mēs ar visu ģimeni varētu atbraukt atpakaļ, jo bērni tomēr aug svešā vidē un tur viņiem būtu draugi skola, lai arī cik tur daudz draugu, paziņu, tu vienalga būsi svešinieks. Tu neesi savā zemē un lai arī tie cilvēki tā kā pieņem tevi vai ir atvērti, laipni, vienalga tu neesi viņējais, viņu tradīcijas nav tavējās. Un tāpat, piemēram, nezinu, tos pašus Jāņus vai to pašu 4. Maiju svinēt. Nu, tur tu vari ar draugiem svinēt, bet ar ģimeni un tādā latviskā garā savā dzimtenē, nu tas nav. Nav iespējams. Lai arī prombūtnē ir klājies labi, tomēr apziņa, ka Latvija ir īstās mājas un vieta, kur vienmēr esi gaidīts, pēc 10 gadu dzīves Beļģijā, Laila ar vīru un diviem bērniem lēmuši atgriezties Latvijā. Jo tu vairāk dzīvo ārpus Latvijas, jo vairāk tev gribās tās tradīcijas, tev gribās savu ģimeni, tev gribās savas mājas, tev gribās to, nezinu, Latvijas pārtiku. Un tas, es domāju, arī viens no iemesliem, kāpēc atgriezties atpakaļ. Atgriezties, lai savējie būtu kopā un spētu novērtēt, cik tomēr labi ir pašiem savā zemē un brīvībā. 4. Maija ir svētki, kurus radījusi ir mūsu paudze. Mēs tajā laikā bijām 25-gadīgi līdz 30-gadīgi. Un mēs viņus sajūtam ar katru savu
miesas šūnu ar katru savu būtību. Jo tas ir tas, pēc kā mēs alkām, pēc kā mēs tiecāmies un ko mēs sasniedzām. Un šie te brīvības gadi ir tik vērtīgi un tik skaisti, un lai viņi mums turpinās mūžīgi, kā saules mūžs Latvijai. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, RedTV.